Latvieši no dažādām Zviedrijas un Dānijas malām šodien sabraukuši uz Latvijas vēstniecību Kopenhāgenā, lai pavadītu laiku kopā svinot valsts svētkus un arī novēlēt Donam veiksmi Eirovīzijā. Mēs patiesībā braucām 4 stundas uz šeieni. Mēs no kurienes? No Jutlandes. Mēs esam kompānija, kur atbrauca un... Nu, tas ir ļoti īpašs pasākums, gan tāpēc, ka svētki Latvijai, gan arī tāpēc, ka Dons šeit pat ieradies ir jā, ļoti skaisti. Un, nu, šeit vienmēr pasākumi ir tā kā tādā nelielā ģimenē kopā. Vēstniecības dārzs pie svētku galda pulcē vairāk nekā 100 cilvēku. Un kaut daudzi cilvēki ārpus Latvijas dzīvo jau vairākus gadus, katram rokās bija sarkanbalts sarkanais karoks un šajā dienā domās bija kopā ar dzimteni. Priekš manis tas ir milzīgs pasākums, un es arī atceros visus tos notikumus, kas bija, man bija 12 gadi, un nu, pilnīgi tā, ka zosātu uz ādus, un, jā, un super tik daudz draugu satikt šeit, un ka mans bērns dabū justo latviešu gaisu, un ko es viņam nevaru dot ikdienā mājās. Šajā laikmetā, šajā brīdī tā brīvība ir, aizvien ar tādu lielāku vērtību, mēs saprotam to, ka tā nav tāpat vien, un tā ir jānopelna, un tā ir jānotur. Tā ir jānotur, jā, tā ir jāizcīna, jānotur. Un šādās dienās, pat tiešām tu par to arī domā, vai ne? Taisnība. Par mūsu zemi, mūsu Latviju, kuru mēs tiešām mīlam. Iespēja robežās vēstniecība rīkot dažādus pasākumus, aicinot latviešus svinēt svētkus kopā. Es dzirdēju, meitenes bija cēlušās 6 no rīta, lai atbraukt no Jutlandes šurpu un piedalītos svētkos. Tā kā tiešām svētku sajūta ir brīnišķīga un man arī ļoti patīk, ka cilvēki izjūta un svin svētkus. Kā jums patīk Latvijas izvēle Eirovīzijai? Turēsim visus īkšķus, turēsim īkšķus, kā teica, balsojam, balsosim. Lai debesis plīs, nevaru vairs savas sasaras valnī, lai augšā celtos tikam zemu vēl jākrīt. Pēc koncerta un siltām sarunām neizpalika arī bildes ar pašu mākslinieku. Pats Dons ir bijis aizkustināts redzot tik kuplu tautiešu skaitu. Sajūta kā Latvijā. Visur apkārt latviešu valoda un ļoti sirsnīgi cilvēki. Ļoti sirsnīgi latvieši, mēs esam tik sirsnīgi. To mums vajag atcerēties. Tajos brīžos, kad varbūt mazliet skumji ir. Mēs esam ļoti sirsnīgi uzņēmi. Un man bija grūti nodziedāt dziesmas, būšu atklāts. Es nevarēju. Man bija Zviedrijā arēnā ir daudz vieglāk. Šeit sētā man bija tā, ka man kamols kaklā visu laiku. Evalds Dukuls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Kopenhāgenes, Dānija.